Čau! Mēs esam Rotaļu laukumā Uzvaras parkā. Es jums parādīšu, kas šeit ir. Šeit mums ir susurināmiņš. Šeit ir domāts mazākajiem bērniem no 1 līdz 3 gadiem. Viss ir lēzens un zemos augstumos. Mēs varam te uzrāpties, atnākt, paskatīties, kur dzīvo susurs. Šeit ir susurs. Uhu! Šis ir ūdurs, šis ir sajūtu dārs. Šeis viss iegārts ir ar sajūtām. Redzi, dzirdi, tausti un arī smaržu. Šeit var iziet ar basām kājām, pusēs telefons. Var sadzvanīties un paklausīties ar saviem draugiem. Un nonākam lielajā sajūtu dārza kastē. Šeit ir iepildīti dažādi materiāli, kur bērniem spēlēties. Rotaļu laukumā ir arī padomāts par bērniem ar īpašām vajadzībām, tāpēc ir iekārtas, kas ir konkrēti šī ir augstumā tādā, kur bērni var ar ratiņkrēslu piebraukt un arī spēlēties un izbaudīt šos sensoros materiālus un elementus. Šeit ir dažādas faktūras, smaržas, šīs pieņemsim ir kakao pupiņas, kuras ļoti intensīvi tagad smaržo pēc šokolādes. Joprojām esam ūdrā, sajūtdārzā. Šeit ir dažādi elementi, ko bērni var apskatīt un uzzināt un izzināt. Šeit mums ir selekti koku paraugi, kur bērni var iemācīties, kādas sugas ir Latvijā. Te mēs varam nomērīties, cik mēs esam gari un cik ātri augam. Šeit mums ir dažādi elementi. Šeit mēs arī varam mācīties, turpināt izziņu. Šeit mums arī ir greizais spogulis, kur bērni var arī dažādas maņas ar aci sevi. Paskatīties, kā mānās krāsarots un var atrast ūdra māju. Ejam tālāk. Ielīdīsim āpšu alā. Oh, čau! Esam āpsī. Šī ir viena no lielākajām rotaļu iekārtām, kur ir savienot divi dzīvnieki – āpsis un lūsis. Šis ir izvērtības pilns gājiens. Ejam kustīgā dēļ pārai. Bērni var uzrāpties par zaru uzeju un par baļķi. Diezgan ekstrēmi ir šis. Tīkls, kāpšanās kāpnes un ugunsdzēsējs stiens. Mēs esam lidvā virs tornī. Šeit ir daudz un dažādi elementi. Man kā pieaugušiem ļoti saistoši arī. Šis ir pati lielākā rotaļa iekārta, domāta bērniem vecumā no 6 līdz 12 gadiem. Šeit ir daudz dažādi elementi. Vēl pie šī laukuma klāt nāk šķēršu trasa. Tad mums ir rāpšanās ozols. Un šeit mums ir ļoti interesants ir tas, ka šeit ir vertikālā 45 grādos rāpšanās siena, kur bērni var kāpt un rāpties un attīstīt savu fiziskās dotības. Šis ir ežu laukums, pusaudžiem vairāk, šis domāts arī var nākt maziņai, bet šis ir vairāk pusaudžiem, kuri atnāk atpūsties un relaksēties. Ežu laukums tāpēc, ka pusaudži ir tādi, kādi viņi ir tieši tā. Šeit ir dažādas atpūtas platformas, atpūsties un tādas ļoti vienkāršas iekārtas. Vienkārši baudam. Šajā projekta realizācijā piedalās kā ģenerāla uzņēmējas reālais projekti. Projekta autors ir Kristīna Dreija, un mēs ejam kā individuālā dizaina rotaļu iekārtu būvētāji. Un kopā ar Kristīnu Dreiju gan arī projektēšanas gaitā, gan arī ražošanas gaitā daudz sastrādājāmies, lai rastu risinājumus, kas ir vislabāk, veiksmīgāk, jo daudz lietas, kas tika uzzīmētas, nu dzīvē ir ļoti grūti norealizēt. Un tad mēs tā roku rokā, tā kā build and design, mēs arī esam norealizējuši šo rotaļu laukumu, un viņš izskatās tāds, kāds ir. Esam daudz ko iemācījušies šajā procesā visā, bet kopumā esam ļoti apmierināti par to, ka Jelgavas pilsēta ir izvēlējusies šādu rotaļu laukumu, ka viņi ir uzdrošinājusies neņemt, kā teikt, standarta iekārtas, un latviešiem ir bijusi tāda iespēja, ka mēs arī varam sevi parādīt šajā laukumā, un ko konstruē puiši spēja ar savām rokām veikt un kopā uztaisīt. Izmantotais materiāls ir ozolkoks, 100% ozolkoks ir individuālā dizaina rotaļu iekārtām. Viņš nav apstrādāts ne ar ko, tas ir pilnīgi dabīgs. Ar laiku tas paliks pelēkā tonī. Lielākā daļa ozola ir nākuši no lielvārdas. Tur bija kaut kā kosmos laikam bija salicies, tas bija arī tieši bijis ozola ciers, un tad lielākā daļa arī ir no turienes. Un tad gan apaļkoks un arī daļa, visi dēļi, kas ir no turienes, arī ir zāģēti. Protams, arī no Annas koka skolas, tā mūsu plača, arī ir daļa koki, bet lielākā daļa ir no lielvārdas. Tāpēc arī te ir tādi baļķi, kas būtu aizgājusi kā kamīnu malka.
Tad viņi šeit ir nomizoti. Jā, tad mēs četri cilvēki komanda. Viens cilvēks šo visu ir nomizojis ar savām rokām, ļoti cītīgi strādājot, lai tas koks izskatītos tāds, kāds ir. Un sākotnēji likās, ka būs vienkāršāk, bet visā procesā saprotam, ka ir diezgan laikietilpīgi. Tas viss, visu saliku kopā un daudz ko iemācījāmies. Un pie nākamajiem rotaļu laukumiem mēs noteikti kaut ko meklēsim risinājumus, kā to atvieglot, lai tas nebūtu tik laikietilpīgi. Kā tagad, jo katrs kaut kāds atgāznīts, lai būtu drošāk, stabilāk, tas prasa laiku puišiem. Viss ir jāpiezāģē, jāiezāģē, to arī nevar sagatavot jau kaut kādu standartiņus un tikai likt iekšā. Jo katrs viens koks aiziet šādi, otrs šādi, un tas viss prasa laiku. Bet jā, puiši ir māleči, un es viņus laiku slavēšu un slavēšu par to darbu, ko viņš šeit ir izdarījis. Vienmēr katrai problēmai bija risinājums, un vai arī, ja nebija, tad pēc dienas bija, un viss tika atrisināts kopā. Arī projektētāji bija ļoti atsaucīgi, un arī bija lietas, kuras mēs vienkārši nespējām norealizēt. Nu, bija arī jāatsakās no kaut kādām lietām dēļ drošības un tāda apsvēruma dēļ. Tā kā tas viss tāds ļoti fēns kopdarbs ar visiem iesaistītiem šeit. Rotaļu iekārtās bērniem pašiem ir jāiekāpja. Nevajadzētu vecākiem viņus celt iekšā, jo, ja viņš tajā iekārtā nav spējīgs pats tikt iekšā, tā viņam nav domāta. Bet bērniem ļoti patīk, kaut vai tas ir baļķis, viņi vienkārši par viņu kāps, rāpsies, leks, skraidīs par viņu, viņi paši izdomās, ko ar viņu darīt. Bērniem pat nevajag tik daudz ar kaut kādas tādas aktivitātes, viņi spēlēsies ap to, kas viņiem ir dots. Un tas ir jā, šī laukuma pamatīdai, kad viņš ir dabīgs un vai tas ir moderni? Jā, droši vien, tas ir moderni. Mēs ceram, ka vēl būs pašvaldības, kas izvēlēsies kaut ko tādu savās pilsētās ieviest, lai. Un tā arī ir tā kā identitātes zīme, jo šādu rotaļu laukumu mēs nevarēsim nekur atkārtot vēl vienreiz. Un ja kāds šajā laukumā būs bijis, tad visiem būs skaidrs, ka tas ir Jelgavā.